Re, viss ēters ir te! Kad piedzimu lauku mājās Užēvas pagastā Ventspils pusē savus dzīves sākuma 6 gadus, es nodzīvoju pie Manteļa skursteņa tūmā apmēram. Ja? Un lūk, šeit tas motīvs ir akmenī. Šī darba nosaukums – Bērnības atmiņas. Tā ir viena no 11 lielformātas skulptūrām, kuras tēlnieks Pauls Jaunzemes ir eksponējis personāla izstādē Dzelzceļa vēstures muzejā. Izstāde bija plānota pērn, kad māksliniekam apritēja 70 gadi, taču pie skatītājiem tā nonāk tagad. Ar nosaukumu viss ir akmenī. Vērīgāks skatītājs noteikti šajā ekspozīcijā pamanīs šo turbulents, kas pārņem šodien pasauli. Un man ir svarīgi par to runāt, par šo laiku, ja, kas ir nestabili, nu, draudīgi mazliet, un ir skulptūras, kas raksturo šo situāciju. Ārpus laika atgādinājums astrāls motīvs, tie ir tikai dažu skulptūru nosaukumi. Tās ir tonām smagas, bet mākslinieka radītajās formās dinamiskas un tādas, kas šķietam spēj pārvarēt gravitāciju. Šai valodai raksturīgi kontrasti. Tātad tās ir gan šīs granīta dabiskās virsmas, gan pulētās virsmas un to mīja darbi un tāds ritms. Ja. Dažkārt daži nu, tādi formas veidojumi var būt pilnīgi absurdi. Ja. Tā, ka mēs redzam, kāpēc tieši tā un ne savādāk. Ja. Bet kopumā tas arī veido viņu šo rokrakstu, kurš ir absolūti unikāls. Primāri ir tā tēma, tas stāsts, un ir kādā brīdī klikšķis, ja, kad atnāk vīzija un iztēlē, es redzu to atslēgu, jeb to telniecisko formu, to veidoli, ja, kā es šo stāstu varu akmenī izstāstīt. Un tādajā brīdī es sāku meklēt to akmeni. Ja. Un visi šie milzeņi ir atrasti Latvijas laukos un karjeros. Māksliniekam ir svarīgi, lai materiāls nāktu no mūsu zemes un lai tas būtu tieši granīts. Kad es iesāku ar granītu strādāt, ka es satīku šo materiālu, momentā sajūtu, ja, ka šis ir mans materiāls. Es arī nedomāju, kā es kaut ko šajā jomā mainīšu. Skulptūras ir tapušas pēdējo 2 gadu laikā. Pauli Jaunzeme darbus joprojām var satikt viņa paša radītajā skulptūra parkā Vakarbuļos un daudz vietu pasaulē. Bet Dzelzceļa muzejā darbi būs skatāmi līdz 3. decembrim. Jānis Lādzis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.